Kas tur skan, kas tur skan? Rīta, rīt no rīta skan. Vakar skan, un šodien skan, un rīt rīt skan, un vispār tas tik jau skan. Un priecē mūs rīta, svīta, juta, Andris prāta, vētra saka to. Kas tur skan? Kas tur skan? Viss ir labs, es atceros to pirmo, ko jūs šeit laidu, es šorīt vēl noklausījos. Jā, skaņdarbs mums, mums skaņdarbi, jā, jums nesankcionētie, tie butlegi, vai kā viņas tur sauc, ir daudz. Bīsaidi. Jā, mēs paņēmām jūsu balsts jau kaut kur var dabūt, un tad mēs samontējam kā gribam, jā. Ļoti labi. Traki laiki vispār. Jā, atkal solīts krīt makā, un pie mums makā ir ieradušies divi. Sakrituši akā, makā. Vismaz divi. Kā saka? Reciku veiksmīgi kompozīcijas saka. Lakā. Hei, Māris un Renārs. Jā, sveidziņiem saka. Tā. Saka kā. Labrīt, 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 Latvija, labrīt, ārzemes, visi, labvakar, Austrālija, labvakar, Austrālija, labvakar, Austrālija, atvaino. Jūs esat bijuši tik daudz koncertu, kā jūs neesat noguruši? Andri, nu, mēs zinām, mēs sākām kopā, mēs ar Andri sākām kopā vienā raidījumā, pirms 26 gadiem, ko? Pirmo prognozi, nu jā, tad tas ir sanāk. Jo tu nāc, jā, lai... Jo tu nāc, un jums bija... Jā, un jums bija par zivi dziesma. Par zivi upē duļķēnā. Zivis upē duļķēnā. Jā, labi. Un kāds ir turpinājums? Kāpēc es tev vispār iesāku? Es nezinu. Nē, es tev teiktu, ka mūzika tāva uzmundrina. Pasties, Andris, tik trišs, vai ne? Kā tad? Mēs atturamies. Arī klausītājus. Turam frešus, frišus. Protams. Klausieties, pāris vārdos, kā gāja iepriekšējās pilsētās, kas nav Rīga, jā? Nu, pa pirmo, Jelgavā gāja pa pirmo, Ventspilī gāja pa pirmo, Valmierā gāja pa pirmo. Zorti. Zorti. Nē, nu, lieliski gāja. Tur kāda starpība, arī starp šo pilsētu apmeklētājiem, nu, kaut ko varēja jūs... Tu domāt, vai tie vieni un tie paši, kas pārstāvās? Nē, nu, vieni nes neļķis, cita rozes. Jā, varbūt. Nebija nekas tāds. Nē, nu, ir liela sirsnība, ir kūkas, ir ziedi. Mums pirms katra koncerta ir tikšanās ar dažiem klausītājiem. Ir akcija ļoti jauka. Daudziem klausītājiem. Ko Mājas saldējums veids, ka ir, teiksim, ģimenes, kuras nevar atļauties atnākt uz vētras koncertu un varbūt pat atbraukt uz vētras koncertu. Tad, var sakot, ir busiņš, kas noorganizē viņu ierašanos. Viņi tiek uz koncertu. Mēs tiekamies ar viņiem, sabildējamies un pēc tam viņus aizved arī uz mājām. Ģimenes, tu minēji. Ģimenes, tu minēji. Tad, nu, jums jau tāda ģimenes grupa arī gandrīz esat. Jā, cik tad paudzes jau uz jums ir izaugušas, nu, kādas divas, trīs varētu tā plus mīnus skaitīt. Trešā vēl tā mazliet stiepjās. Bet tiem jau var patīk noteikti, jā? Nu, pavasām, jā, kaut kādi. Nu, mēs ceram, ka tie, kas ir atnākuši, viņi jau nav tā vēl, nu, tā pat vienkārši atnākuši. Nav piespiest, jā? Jā, atnākuši tāpēc, ka jo grib atnākt. Nu, tā tad patīk. Tagad pats interesantākais Rīgas koncerts. Ne, interesants tas jau no dislokācijas vietas, ja, kas tiešām visus ir, visiem ir līdz saspicēt ausis un acis un visu pārējo. Taču tādu saspringuši. Kā tur tas viss būs un kā jūs tur paši domājat, kā tur tas viss varētu notikt? Nu, mēs vakar bijām tajā vietā. Šodien tu garām brauc? Jā, atcerējāmies, kā mēs izvēlējāmies to vietu, jo bija piedāvājums, likās ļoti interesanti, jo Mežaparks ir bijis, vairāk kārt skonto ir bijis, vairāk kārt, un lūk, šāds te laukums gandrīz pašā pilsētas centrā, gandrīz neticami, un kāpēc, lai mēs to nedarītu, mēs sapulcējāmies tur tādā, man liekas, ziemā, vai agrā rudenī, laikam tas vēl bija, vai ne? Bija augst, bija zināt, tāda zāla, liela izaugusta, tā domā, nu, nē, tiešām šeit, nu, trakums. Bet, nu, kaut kā likās, nu, mēģinam, nu, un aiziet un skaisti, un vakar mēs aizbraucam viss nopļauts, viss fēni, skatavu stāvu, un es domāju, katrs, kurš brauc pa ganību dambi, viņš jau ir ievērojis tos saslietņus, jā, kas tur... Nu, es jau esmu redzējis safotografētas tās vietas, jau tie būs. Ā, nu, jā, nu, jā, tas ar vēl. Nē, nu, beigās viss tā ļoti loģiski ir izrādījies, un ļoti pat pareizi. Jūs jau tas neskar galā ar to jānodarbojas citiem cilvēkiem, kā tur nostāties, piekļūt, kas tiks norobežots, vai kā, visi domā, varbūt, ka ganība dambis būs ciet, vai kaut kā, nu, tā ir dzirdēts balsis, bet jūs viens uz otru neizpratnēs, skatieties, droši vien jūs tas arī neinteres. Nu, ko es varētu ieteikt? Es pats personīgi braukšu ar riteni. Es personīgi nākšu ar kājām. Par riteņiem. Jā, divi riteņi novietni būs. Jā, būs divi riteņi novietnes, tā kā droši tur varēs pieķēdēt ritenīt. Iedomājies kājām ļoti
ļoti laba doma. Centra ļaudis iet kājām pārtaugu, viņš brauc ar riteni. No Cēsīm, nē, no Cēsīm atbraucīja līdz Rīgai, un no tad nāciet ar kājām. Nu, iedomājieties, tas ir, nu, supergrupas vokālists ar riteni brauc uz koncertu. Miks Džegars brauc ar riteni. Tu zini, kas brauc? Man liekas, Gabriels brauc uz koncertu. Es kaut kur esmu dzirdējis. Nu, bet tā ir tik forša sajūta. Droši es reiz, kad vadīju Eirovīziju, es braucu arī ar riteni, un tad ir jauki, tu brauc ar to garo rindu, nu, kā saka, sasveicinies ar visiem, un ir jauki, mēs ejam uz vienu pasākumu. Tas forši, tu piebrauc ar savu Rolls Royce pie rindas galu, izņem ārā no bagažnieka saliekamo tur tahonu rindenīt, ieliek starp kājām, un tā brauc ar rindu. Mēs te kārdinām ar rindu un ar koncertu un ar lielu notikumu rītdien, bet vai biļetes ir vēl? Ir, protams, e-kase.lv, šodien 25 eiro, rīt jau 30, es sapratu, jā, tā kā šodien labāk nekā rīt. Jā, biļetes ir, nu, protams, tas ir liels laukums. Mm-hmm. Kaut kā ļaužu jau ir. Ļau daudz. Klausies par tiem lielajiem laukumiem, daudzajiem ļaužiem, jā. Jūsu tas augšējais rekords cik bija? 40? 45, šeit. Man liekas, kad... 45, ja nemaldos, tas mežaparks, 45, jā. Kurš gads? 2008. Tur bija ļoti interesanti, kad bija gan tur, kur kori sēž, tur bija ļaudis, gan arī tur, kur parasti ļaudis sēž. Nu, skatu, bija tāda caurspīdīga, mēs darbojamies uz abām pusēm. Uz abiem galiem. Tur arī tā ietilpība radās, un ļoti apmeklēts bija. Jā, es atcerās. Atcerās? Biju. Atcerās? Tad jūs... Nu, plānojiet, varbūt, nu, personīgo rekordu pārsist. Ai, es nezinu, man liekas tā... Tā rekorda būšana, viņa nepalīdz muzikālitātei. Tur, vismaz tur tajā placī, nu, 50 ielien iekšā. Ielien, es domāju, ka tur pat 60 varbūt. Tad uz 60 tomēr, jā. Nē, cik tur ielien. Tas jau, es tam citu ļoti interesanta lieta, kā vispār aprēķina, vai ne, cik laukums var ietilpināt ļaudis, vai ne, tur skaņu vīriem un skatuves vīriem ir vesels algoritms, kā var izrēķināt, cik var saiet cilvēku, vai ne, tā kā apmēram, man liekas, ka uz 60 ir tas laukums, bet tas nenozīmē, ka... Nē. Nē, tas to nenozīmē. Nē, bet, nu, es saku, lai kā būtu, lai cik būtu par katru priecāsies. Bet jūsu tagad... skatūs iekārtojums katrā vietā ir atšķirīgs vai līdzīgs? Daudz maz vienāds pārsteigumiņi. Nu, kaut nu, kas, nu, teiksim tā, būs kaut kas tāds, kas nebija citās vietās. Tas nu būs divas reizes vismaz. Jā. Pārsteigumiņš, nu, iesildošais sastāvs, vai ne? Tas mums ir stabils. Līdz šim taču viņi arī bija. Un būs. Šodien aizlidoju uz Vāciju. Valk viņi. Jā, rīt būs atpakaļ. Valk. Un jā. Vēl, es dzirdēju, ka vēl būs kaut kā tāds. Kaut kas pirms viņi. Ir tādas divas jaukas meitenes, kas atās, gribam būt DJ's. Meitenes spēlē mūziku, jauku ierakstītu mūziku. Jā. Tad, kad atverās vārti, tad, kad nāk ļaudis. Kad atverās vārti? 17.30, ja nemaldos, tā man kāds teica. Tad jau DJ's jau spēlē. Kad ir DJ's? Man liekas, ka kaut kad... Es nekad neesmu tik agri bijis. Es nezinu. Es arī zobēt vēlāk. Labi. Kad karnevāļu slēdīs? Karnevāļi 20.30. 20.30. Nu, cik? Pusstundiņu? Pusstundiņu. Visi pat vairāk. Un tad pusotru stundu pauzīt vairāk. Nē. Ātri. 20 minūtes malā, otras bungas virsū. Pusdesmitos varētu būt. Pusdesmitos iet vaļā. Jā. Nē, jo tur nevar vilkt garumā. Tur... Un, nē, bet koncertu vilksiet garumā. Nu, cik nu varēs. Cik nu varēs, līdz pusnaktī davilksiet. Tā būs, davilksim. Dzirdēju, ka esot no tāda trīs Lego kluču tāds savienojums. Piecu Lego kluču savienojums. Jā, piecu Lego kluču savienojums. Kas ir Lego kluči? Nu, daļas tādas, segmenti. Nams, piecu Lego kluču nams uzbūvēts. Tu pa programmu? Tu pa dramaturģiju? Jā, tas gan ir trīs Lego kluču. Trīs plus viens mazais var. Nu, skaidrs. Klausieties. Un vēl, ko ielīdīsim aizklausies? Ko jūs konkrēti dažas minūtes pirms iznāšanas skatuvas katrs darā? Lietojat? Nē, ir kaut kāds rituāls vai kas? Nu, Renār, ko tu domā? Klausies Telemanu vai Bachu uz austiņā vai ko? Ko vajag? Vajag pārbaudīt vai raustiņas uzlikt, ja mums ir rausmonitori, vai ne? Ir reizēm bijis tā, ka jāskatīt un aizmirsu ielikt, vai ne? Tad skriešanu meklēšanu. Tad tu tomēr satraucies par to, kas tur būs. Nu, tad nē, tas ir viens no, tas ir, teiksim, tehniska lieta. Jā. Tad, nu, man ir svarīgi, kamēr kaut kādu brītiņu vienam pabūt. Es kaut kādus kādām 10-15 minūtēm novienu. Jūs izdzenā ārā ar koku no aizskatās. Nav taisnība. Mēs visi taisnība. Draudzīgi vienā furgoniņā
dzīvojamies, un, un tad es tur es tādu noslietnīšu, mazliet paslēpjos. Māris, ko dara? Nu, tur Kaspars vairāk ko dara. Mēs, mēs skatāmies, diriģents, diriģents ir Kaspars. Es nezinu, skatāties, ka filmu. Mums, ne, mums, mums ir saraksts. Tas būtu liels. Mums ir dziesmas saraksts, un Kaspars katru reizi neiztrūkstoši saka, tā, pirmā, otrā kopā, trešajā pauze, ceturtajā, ko tur renā. Nu, tādas lietas, kas ir tādas. Nu, ko darīt? Nu, bet pēc tām atkal ir interesanti. Vai Ingars arī būs? Protams. Un ko Ingars, ko Ingars dara? Ingars ar, seko, piedalās. Seko, jā. Jā. Piekrīt visam. Piekrīt. Nu, jā. Puši, jums jau, nu, kuro reiz, bet vai tas kreņķis ir vēl? Satraukums, nu, lampenieks. Jā. Kaut gan jāsaka, kad... Nu, pirmos 20 4. sekundes uz skatavs, jā. Ui, tev labi atlaiž. Jā, jā. Tev Valmierā nepalaida, vai jā, tu teici, kādai patsmitēji dziesmai, tās, ka tu nopietni, jā, ļoti, ļoti saspringti. Nu, redzi, tu jau vēl tur spaidi kaut ko. Es spaidi. Bet es jau tik vārtu pabunti, nu, ko tev man? Renārs jau arī. Kas rāda, mums ir labs darbības. Tu pamēdi ērģelītes uzspēlē. Bet tu jau uzspēlē sakauko. Es laikam, ka šoreiz... Akustisko ģitāri ņem vārdi. Jā, ģitāri, nu, bet protams. A, vārdi, vārdi aizmirstas kādreiz? Vārdi šatā aizmirstas. Bet cilvēki zina, jā? Panāk, sanāk, tik kaut kāds... tas ir tās klusuma pauzes. Tik kaut kāds smieklīgs vārds izlēc no tevis ārā. Tu nekad nezināji, ka viņš tevī tāds dzīvo. Es nezināju, ka tais tekstā tāds ir. Jā, ir bijis tā, ka tas ir, nu, puse sekundi līdz tā kā sākumam. Tu nezini, kas ir jādzied. Iet dziesma, ko es tūkstos reizi izpildīta, ja, un, un tu skaties, un ir vienkārši tāds, tāds bezdibens, kurā tu tā ļaujies, un lec, un pēkšņi viņš atnāk, jā, tad viņš atnāk, nu, pēdējā pus mikrosekundē. Par vārdiem es izstāstīšu mazu epizodu no vakardienas sarakstes vienā sociālajā tīklā, mēs sarakstījāmies ar kolēģiem, un vēl cilvēki pa vidu iejaucās, kur dialogā, nu, mums tas dialogs izvērsās, daudz cilvēku iesaistījās, tika izmantotas frāzes no Prāta vētras dziesmām. Ļoti interesanti sanāca. Aha. Mēs sākām vaidēt par lapām, kas sakrituši, tad bija tā nekas gaidīsim plaukstas lielumu pavasari un būs rudens kā rudens un tā tālāk. Un kas tad atlicis? Nu, atlikuši vēl septiņi soļi svaig gaisa. Skaisti. Jā, tāda lūk rotaļa. Nu, ko tad? Skaistu rotaļu jums. Īkšķi gaisā. Rīt mēs visi būsim. Mēs arī visi būsim. Visi klausītāji arī, cik es tā saprotu, ja neviens nav zvanījis un protestējis, ka neies. Tā kā, nu, pieteicies, nē, nu, neviens, ka neies. Pie mums studijā bija Prāta vētra, nu, nepilnākties sastāvā, bet tomēr bija Māris un Renārs, un es gribētu noslēgumā atskaņot šī pēdējā jūsu albuma, ne pēdējā, nu, jaunākā albuma, man tuvāko dziesmu. Ot, uzminiet, kas tādam vecam vīram varētu. Pēdējā? Jūras man. Jūris. Jūras, jā. Jūris man patīk. Šausmīgs, skaists gabals liekas. Un iedomājies, mēs viņu... Nē, neko neteikšu. Labi, neko. Vienējāt izmestāt. Ne. Labi, paldies. Paldies. Tiekamies. Rītā. Atā.